vēloties saglabāt pilsētas identitāti, meklējot jaunas idejas, kas gan tas varētu būt, vecos rakstos atradām precību tirgus. Precību tirgus, tā bija vieta, kur cilvēki ne tikai pirka, pārda, bet satikās. Tāpēc, meklējot šo vietu, kur satikties svētki, pirmoreiz ar devīzi un iespējams iedzīvinot jaunas tradīcijas tukumā, precību spēles tukumā. Vecas tradīcijas jaunās noskaņās no 14. Līdz 16. Jūlijām, kur jums ir jābūt, protams, skaistajā pilsētā tukumā. Kā jau precību spēlēs pienākās, ir vajadzīgas gatavošanās. Un piekdiena, 14. Jūlijas, ir brīdis, kad pilsēta gatavojas svētkiem. Svētki notiek divās norises vietās. Viena – durvis estrādē, kur notiks koncertu uzdums vajadzīgas solisti. Biļetes pieejams biļešu servisa kasēs. Tai pašā vakarā mūsu skaistajā pilsētā tukumā, Brīvības laukumā, kur romantika valdīs, koncerts, noskaņas radīšanai. Tajā bungu performances, saksofona, burgvīgas skaņas un daudz citu pārsteigumu. Šo koncertu vadīs Nacionālā teātra aktieri Egils Melnbārnis un Zana Dombrovska. Pēc pasākuma nakts balle kopā ar grupu Jautrie klaidoņi. Svētku otrajā dienā tukumā 15. Jūlijā notiek pamatīga izrādīšanās. Izrādās gan puiši, gan meitenes. Modinot pilsētu vairākās norises vietās notiek virkne dažādu pasākumu. Uz romantiskās skatuves daudz un dažādi mūziķi, kā piemēram Liena Šomasa, Jānis Moisejs, Migs Dukurs, Varis Vētra, džezā tikai meitenes un daudz, daudz citu mākslinieki. Paralēli pilsētā darbosies mākslinieki iela, kāzu iela, fotoorientēšanās, atrodi 10 skaistākās randiņu vietas tukumā. Un dienas otrajā pusē, protams, tukumā Pauzeru pļavas festivāls. Kā jau zinām, tas ir radīts ar īpašu noskaņojumu. Un tur gan grupa Klaidonis, Dināra Rudāna, Feliks Ķiģelis, astronauti Roberts Leismējers un Gačo. Bet kulminācijā, protams, moto freestyle šovs. Un kas zina, varbūt kāds arī aprecēsies, bet tas lai paliek noslēpums. Svētki tukumā trešā diena. Šķiet svētki nosvinēti, bet nē, pie mums tukumā iestājusies miera osta. Modinam pilsētu, svētku dievkalpojums, programma bērniem, skaists koncerts izskaņā kopā ar mākslinieci Ievu Krēvicu, lidojuši pārsteigums, satikšanās ēdienas dārzā. Neaizmirstiet apmeklēt kāzu izstādi toreiz un tagad. Mūsu paši tukuma ļaudis kopīgi veidojuši izstādi. Plašāk par svētku programmu un ne tikai par to, kas notiek mūsu skaistajā tukuma pilsētā. Meklēt www.vizittukums.lv, kā arī mūsu Facebook mājaslapā un, protams, www.tukums.lv. Uz tikšanos tukumā!